Re, viss ēters ir te! Gaidot starptautisko darba aizsardzības dienu šodien, darba drošības eksperti tikās būvlaukumā, lai pārunātu, kā gadu gaitā mainījušies riski būvniecībā. Kāds ir biežākais traumu iemesls? Stāsta Dāvids Frēdenfelds. Domāšana. Strādniekiem jāmaina domāšana, saka Rīgas Stradiņa universitātes profesors. Ķiveres, aizsargbrilles, cimdi un darba apavi ir pilnīgi pašsaprotami vairākumā Eiropas valstu un arī Latvijas darbiniekiem strādājot ārzemēs ar to nav problēma. Tomēr strādājot Latvijā, šīs prasības ne visi vēlas ievērot. Latvijas strādnieki tiek bieži slavēti kā ļoti labi atbildīgi un kompetenti, un tas tā arī ir. Ja, tas parasti ir Skandināvijā vai citās valstīs. Un tad pēkšņi bieži vien ir tā, ka viņi atbrauc uz Latviju, un tad ne ķiveri var uzlikt, ne teiksim, cimdus māk uzvilkt vai kaut ko citu ievērot elementāru. Un es domāju, tas, kas ir tā lielā atšķirība, bija tā kopējā kultūra. Ja, ka, teiksim, ja tu redzi, ka nu, visiem ir ķiveres, visiem ir brilles, visiem ir apavi, un nav vispār jautājums, kā var nebūt. Ja, tad arī mēs tā, ka pēkšņi spējam to darīt, un tas nav ne apgrūtinoši, ne grūti, ne kaut kādā citādā neiespējami. Šajā būvlaukumā lepojas, ka uzņēmumā aizvadīts 200 darba dienas bez savainojumiem. Tomēr pilnveidoties varot, biežākās traumas ir griestas brūces. Biežākās kļūdiņas ir tomēr vairāk vai mazāk ar griezēju instrumentiem. Ja? Vai tas ir skalpelīts, vai tā ir flīze izkritus no rokām, nu, tas nav griezēja instruments, bet flīze izkritus no rokām, kur iegriež rokā. Teju visi nelaimes gadījumi sāks ar sliktu darba plānošanu, norāda universitātes profesors. Tomēr kopējā situācija uzlabojas. Par to liecina dati, ka būvuzņēmumos strādā arī ne tikai cilvēku vecumā līdz 30 gadiem, tomēr līdz citu valstu līmenim vēl tālu. Skandināvijā mēs ļoti klasiski varam izdēt būvlaukumā, teiksim, 50 gadnieks un arī, teiksim, 65 gadīgs cilvēks, kuri joprojām spēja strādāt un acīm redzot, tā darba dzīve viņam ir bijusi tik droša un tik veselīga, ka viņš darba spējas ir saglabājis. Mēs arī dzīvojam tajos mītos, ka, teiksim, ka tāda droša un veselība vai nekaitīga būvniecība ir dārgāka. Nu, noteikti nē, jo tas pats stāsts par to, ka, ja mēs darām pareizi pirmajā reizē un droši, tas vienmēr ir labāk un lētāk un arī ātrāk. Bet darba drošība šodien uzsver arī šajā uzņēmumā, jo ceturtdien tiks atzīmēta starptautiskā darba aizsardzības diena. Dāvids Frēdenfelds, Olafs Peršovics, Latvijas televīzija.